Parakstot šo domas priekšsēdētājs piedāvāto dokumentu, deputāti apliecināt, ka bez nolikuma termiņa informācija, kas skar audita rezultātus, konkrēts amats, nodaļas un darbinieks, arī dažādas gaidāmās pārmaiņas, nav izpaužama. Pret to ir bijušais Valkas mērs, tagad opozīcijā esošais deputāts Vents Armands Krauklis. Faktiski tas nozīmē, ka uz mūžiem tu parakstu vienošanos, ka tu nekad neizpaudīsi to, ko tu esi uzzinājis. Nu, tas ir vienkārši ne tikai absurdi, tas noteikti ir antikonstitucionāli un arī vienkārši sakot stulbi. Ja. Dokumentā arī minēts, ka deputātiem jāziņo domas priekšsēdētājai personīgi, ja kāds vēlētos uzzināt konfidenciālo informāciju no viņa. Gita Ot, Latvijas televīzija pauž neizprint, kāpēc ir tāds sašutums un skaidro, ka vairumā dokumentu pielikumos ir pausta personīga informācija, personas dati, konkrēta amata optimizācija un restruktūrizācijas plāni. Un lai pasargātu un būtu droši, ka tiešām neizies ārpus domas telpām, nav jau žēl, ka iepazīstas deputāti un viņiem ir jāzina, par ko lemt un kā lemt, bet vēlētos, lai tomēr neesam tik pļāpīgi un nelaižam šo informāciju publiski, pirms nav pieņemti citi lēmumi. Amatpersona norāda, ka konfidencialitāte vajadzīga arī tādēļ, lai neredītu lieku ažiotāžu vietējā sabiedrībā. Savukārt tas, ka dokumenti nav parakstījuši visi deputāti, arī nav nekas satraucošs. Tas absolūti netraucēs darbu. Komitejās runāsim, lemsim, spriedīsim. Domas sēdēs būs lēmumi, kur arī var iedzīvotāji skatīties līdz. Tā kā absolūti dzīve no tā neapstāsies. Novada domas priekšsēdētāju dokumentu tapšanu pamato ar informācijas atklātības likumu. Ar Valkas domas izstrādāto dokumentu pēc Latvijas televīzijas lūguma iepazinās sabiedrība par atklātību Delna, juriste, kur norāda, vietvarā trūkst izpratnes par informācijas atklātības principiem. Dokumentā mēs redzam vairākas problēmas, gan pēc būtības, gan no procesuālā viedokļa, gan arī jebkura informācija automātiski tiek uzskatīta par ierobežotas pieejamības, kādēļ iestādes to arī atsakās sniegt gan mums, gan iedzīvotājiem. Un tā ir tā lielākā problēma, ka tas neatbilst likuma interpretācijai. Vēl citi juristi Latvijas televīzijai norādīja, ja tiesā tiktu apstrīdēts pašvaldības lēmums nesniegt informāciju, tad ar lielu varbūtību ietver šo tiesu zaudēt. Valkas no doma pēc izskanējušās kritikas dokumenti ir labojusi. Labajā pusē redzam jaunā versija, bet kreisajā pusē vecā. Jaunajā beztermiņa nolaguma vietā ir viens gads. Jauno dokumentu parakstīšu vairāk nekā pusi no Valkas novada pašvaldības domas deputātiem, gan no pozīcijas, gan opozīcijas. Miks Kuncevičs, Zigur Ceicēns, Latvijas televīzija.